Skatītāji, raidījums Tāds balss kopā ar jums. Pareiz laiks 7:36 minūtes. Ēdot ābols, mēs piesakām nākamo stāstu. Un stāsts mums ir visai interesants, jo sadarbībā ar portālu Nekrīze.lv Tautas balss piedāvā tādus ļoti... Biznesa ideju konkursu. Un mēs esam Tu man izrāvi tikko vārds no mutes ārā, Ailīna. Un mēs, protams, esam noskaidrojuši jau 3 konkursu uzvarētājus. Par 2 mēs pastāstījām jau pagājušajā nedēļā. Un šodien stāsts par vēl to pēdējo uzvarētāju. Un tas ir Ilvers. Žūrijai iepatikās viņa biznesa ideja, kas tā par ideju un kādas ir Ilvera izredzes. Skatāmies. Ilvers no Rojas agrāk nodarbojas ar būvniecību. Pirms nepilna gada jaunais vīrietis zaudēja darbu un visu šo laiku bija bezdarbnieks. Bet cik ilgi sēdējis rokas klēpī salicis, Ilvers nolēma sākt darboties un pieteicās Tautas balss un Nekrīze.lv veidotajā biznesa ideju konkursā. Mēģināju pamēģināt, vai mani ideja kādam interesē vai neinteresē. Ideja ir atvērt Latvijā ražošanas uzņēmumu, kas nodarbojas ar koku rotaļlietu un dažādi preces, kas paredzētas bērniem no koka. Mēs gatavojam un domājam savādākus produktus kā citiem. Koka rotaļlietu ražošana nav jaunums Latvijā, bet Ilvers ir pārliecināts, ka viņš spēs izdarīt labāk. Nav bail no konkurentiem, jo vairāk konkurenti, jo labāk, lai varētu rast jaunas idejas un kaut kādu jaunu produktu. Arī Latvijas uzņēmējdarbības vidē esošie ilgspēlētāji atzīst, ka jaunajiem nav ko bīties no konkurences. No konkurences nevajag baidīties, ņemot vērā arī, teiksim, ir ļoti daudz ziepju ražotāji, bet mums jau no īsti gadiem, piemēram 10 gadus, mēs negribētu mazgāties ar vienām ziepēm. Un ņemot vērā mūsu bērnus, kas ir šobrīd ļoti hiperaktīvi un inovatīvi, tad viņi īsti ilgu laiku nespēlēs ar vienu un to pašu, viņi kaut ko grib pamainīt. Kas ir tas grūtākais tajā pašā sākuma posmā? Nauda. Tāpēc, ka bankas nedod. Investoriem Latvija nav interesanta. Nav tā, ka tas atmet šai idejas realizācijai roku? Neatmetīšu un iešu līdz galam. Ilvers nolēmis izmēģināt savus spēkus ne tikai Latvijā, bet arī ārpus valsts robežām. Ir jau uzsāktas sarunas ar Francijas un Vācijas uzņēmējiem. Tirgus jau nav tikai Latvija. Tirgus ir noteikti ārpus Latvijas, un es te gribēju teikt, ka tā nav tikai Eiropa, bet tās ir arī NVS valsts, Gruzija un Azerbaidžāna, un vēl jau vairāk tur nav tādu mantiņu. Grūtākais un sāpīgākais posms jaunajiem uzņēmējiem ir, kur dabūt naudu biznesa uzsākšanai. Jā, šobrīd Latvija nav no tām patīkamākajām valstīm, kur investori ļoti vēlētos arī investēt. Bet es teikšu tā, uzņēmēji ir ļoti neatlaidīgi un sīvi un spīti, un to investoru agrāk vai vēlāk atradīs. Vai tā būs Latvija? Ir liela jautājuma zīme. Eksperti iesaka nebaidīties un uzrunāt ārvalstu investorus. Ja ir liela vēlme uzsākt savu biznesu, viss izdosies. Bet vēl pirms investīciju meklēšanas svarīgākais posms ir biznesa plānu uzrakstīšana. Bez kārtīgiem aprēķiniem nekas prātīgs nesanāks. Lai vai kā mums nepatīk, un nav jāmācās obligāti maģistra grādi, lai mums būtu, lai mēs varētu to rakstīt. Kaut vai elementāri saliekot izdevumus un ieņēmumu daļas un paskatoties, vai tur sanāk. Ar savu 20 gadu jau es pieredzi, es lieku uz papīra, jo tā dzīve ir dzīve, un ļoti daudz kas mainās, un tas papīrs pacieš visu, un tad varam švīkoties un 7 reizes rēķināt, bet vienā reizē, ja mēs ieguldam, mēs daudz ko varam kļūdīties, ja mēs neesam pareiķinājuši dažādus variantus. Un jau uz papīra nav peļņa, tā nebūs arī dzīvē. Tāpēc būtiski pirms reāls uzņēmējdarbības uzsākšanas izdomāt vairākus biznesa variantus un veikt aprēķinus. Ja nedarbosies plāns A, B vai C, plāns D noteikti nesīs peļņu. Zita Lazdānlāķa, Andris Damburs, Tautas balss. Ja arī turpmākajos raidījumos, skatītāji, jūs varēsiet sekot līdzi biznesa ideju konkursa uzvarētājiem tam, kā viņi solīt pa solītim attīstīs savu biznesu. Un es domāju, tas būs diezgan interesanti ne tikai tiem, kuri paši kaut ko līdzīgu arī dara, bet arī tiem, kas vienkārši varbūt plāno to darīt tuvākajā nākotnē. Jā, skatītāji, plašāka informācija par konkursu uzvarētājiem jūs varat atrast portālā arī nekrīze.lv.